galvenais vilnis, varbūt kā vērtējot mūziķu iekļaušanu galvenajā sarakstā? Jā, nu, Rinkevičs, kas ir? Tātad, ārlietu ministra lēmums iekļaut melnajā sarakstā nav pārsūdzams. Viņš ir politisks lēmums. Nu, tas ir priekšvēlēšana klājas populisms, ja? Cerot uz to, ka viena daļa Latvijas sabiedrības teiks, jā, tā tiem krieviem vajag, un aizmirstot, ka iet runa par mākslu un par māksliniekiem. Pie tam, kas ir interesanti, ka viņiem nedrīkst iebraukt Latvijā tāpēc, ka viņi kaut ko ne to pateikuši saistībā ar Ukrainu. Bet bez Ukrainas ir vēl 200 valstis. Tā Latvija reaģēs visos gadījumos tā, ka ja kādu valsti kāds pateiks kaut ko sliktu, tad viņu nelaidīs iekšā. Nu, tad konsekvencei tā jābūt. Konsekvencei tā jābūt. Un es dzirdēju, ka Rinkevičs plāno tātad neielaist Latvijā arī Puškinu, Tolstoju, Ļevu, es domāju, un Jeseņinu. Nu, ne fiziks, viņi miruši, protams, bet visi tie, kas zin šo dzeju vai šo prozu un ir lasījuši, viņi, tā teikt, ir turēt aizdomās par nelojālu attieksmi pret Ukrainu. Man vēl viens jautājums saistībā par šo drīkst. Šobrīd izskan runas par to, ka nevajadzēja arī krutajām Ļaupolterā svinēt svētus. Vai jūs pašvaldība arī negatavoties krīviem, balktīviem un citu tautību pārstājumu liekt ieeju jūras vārtos vai citās kultūras iestādēs? Jā. Kad es to dzirdu no tiem rīdziniekiem, man tāda sajūta, vai nu es esmu sajūtas prātā, jo es uzskatu, ka tas ir marazms. Jeb arī viņi sajukuši prātā, ja? Man liekas, gan viņi sajukuši prātā. Kad? Par ko vispār runa? Opera brīva viņu izīrē uz zināmiem noteikumiem, maksā naudu un pilnīgs absurds, vai ne? Bet jūs tagad, ka pašvaldībā drīkstēs arī krievi turpmaksā? Nu, bet pie tam pilnīgi visi. Un neatkarīgi no viņiem politiskiem uzskatiem, ja? Tāpēc, ja jau mēs sāktu vērtīt pēc politiskiem uzskatiem, tad jau iznāk, ka visi mani politiskie pretinieki ir kaut kādi personas non grats. Nu, bet tā tak nevar pieiet. Nu, kā tā var pieiet? Ja. Un tas, ka Krutojs organizēja jauno Vilni, nu, liels paldies viņam par to. Es domāju, ka tad, kad bija jautājums, ka varbūt Jūrmala atteiksies, nu, tad bija tāds bardaciņš šai jautājumam, jo vienkārši viņiem nebija estrāde. Viņi arī tagad neatbilst tautiski prasībām normālām, bet nu labāk ir nekā bija. Tad mēs skatījāmies, vai Ventspilī to nevar. Diemžēl Ventspilī mēs nevaram, tāpēc, ka mēs tādu skaitu viesu ar tādām nu, izsmalcinātām un ļoti dārgām prasībām vienlaicīgi mēs nevaram nodrošināt, jo viņi gatavi maksāt, bet mums pretī nav prece. Nu, lūk, un, protams, kad Jūrmalas pilsētai un Latvijai šie te naudīgie cilvēki iebrauc un milzu naudu atstāja te. Un no tā pretī neko neprasa. Viņi jau tikai izmanto to, kas jau ir. Nu, un vērsties pret to, nu, tas ir tāda kultūras politizācija. Jā. Nu, tad jau iznāk tā, ka nu, ja krievu tautas dziesma nodzied Latvijā, ka tas ir noziegums. Savukārt, ja visiem jāspēlē katru rītu tā country mūzika, zini? No Teksasas. Jo tas parāda lojalitāti amerikāņiem, jā. Nu, mīļie cilvēki, nu, pagaid. Nu. Un tad grāmatas sāks dedzināt, nu, kā tad, kā fašistiskajā Vācijā, Hitlers nāca pie varas 30. Gadu vidū, ja? Nu, pilnīgs vaiprāts, absolūts vaiprāts. Pie tā, tā Valērija, ja, viņa? Valērija, nu, viņa simpātiski jauna sieviete dzied. Nu, un tad prasīt, lai visi runā pareizi, ja kas ir pareizi. Nu, es, piemēram, runāju, nu, es visu pareizi runāju. Nu, tad uzrakstiet man tekstu, kā es drīkstu runāt, un vispār jau nedrīkstu runāt.
Nu, mojens, nu šausmas, jā. Nu, jāsaka gan, ka šī tāda pieeja mazliet ir ņemta no Padomju Savienības. Taisnība. Jā, Padomju Savienībā, ja kāds rietumu mākslinieks klaji vērsies pret Padomju Savienību, pret sociālismu sistēmu, protams, pret Josifu Visarionoviču Staļinu un tam līdzīgi, tad, protams, viņš nevarēja iebraukt Padomju Savienībā. Par to nav ne mazāko šaubu, ja? Bet, nu, vai tad Latvija ir PSRS sastāvā vēl aizvien? Un vai tad vispār PSRS ir? Un Staļins jau ar kādu brīdi nav dzīves. Tā kā, nu, Rinkevičs ir tāds Staļina mazdēls, vai mazmazdēls, ja? Kādu var apskaust daļu no Gruzīnu tautas, ja? Es gribēju vēl atdēt, lai nav tā, ka naida kurināšana nenotiek, ka tāda amata persona, kāds varbūt ministri un valdības vadītāji, par šādām lietām runāt čāpa bēdā izteicas, ka kādiem kaut ko aizliet, un tais, ka ir kāds dzimšanas dienas svinē, kādā no ēkā. Tikai tāpēc, ka tautība neatbilst. Jā. Pilsoņu šeit. Jā, Nu, no vispār, nu pilnīgs absurds, protams. Nu, pilnīgs absurds. Nu, žēl, ka atkal mums nav operas, mēs nevaram piedāvāt, cerot. Nu, mēs labprāt paņemtu nos no turienes, nu kā, nu. Pie tam tā ir skaista reklāma, jūs cerot. Un otrs mums atkal, ja māksliniekam, nu māksliniekiem, ja, tā ir skaitā tur Kobzonam un Valē, tā jau lieliska reklāma savā ziņā, ja. Nu, tur neielaida un tā. Viņiem jau vajag, viņiem jābūt ap skandālu. Ja, radošai inteliģencei, nu, mākslas aprindu, viņiem jābūt ap skandālu, jo nu, viņiem savādāk nevar. Nu, viņiem ir svarīgs ir skatītājs. Ja. Tā kā viņi uz to nopelnīs. Tā kā šai ziņā es pat pieļauju, ka viņiem ar Rinkeviču vienošanās, ka Rinkevičs nelaidīs iekšā, un viņi viņam maksās komisiju par to, jo tā ir ļoti, nu, bezmaksas reklāma, jūs saprotat? Jo par tādu reklāmu jāmaksā ļoti liela nauda, un te uztaisa tādu reklāmu, saprotat? Tagad sociālās tīklos, jā, ļoti bieži mīn tas uzvaras. Nu, bet protams, un es to, kā bija tas trešais, es viņu vispār nebiju, es tevi taču švaku arī. Balnierē, Gazmanov un Kamzonov. Nu, Gazmanov, es tā, nu, mazāk, jā, tā, bet tagad kaut kā es pat drīz iegomēšu tu uzvārdu, jā. Jā, nu, tā kā. Būtu ļoti interesanti, ko tu komentēji, ļoti tā. Un starp citu, es jau, jūs jau zinat, es jau pa Ameriku diezgan tā izteicies, esmu šeit tā diezgan tā, nu, nevisai tā. Un tad es braucu uz Ameriku un es domāju, ielaidīs vai neielaidīs? Ielaidīs vai neielaidīs? Ielaida? Svaru, tā kā, nu, tā amerikāņi tomēr tik tā teikt, garīgi slimi nav, tik kā Rinkevičs ārlietu ministrs, jā. Un arī šodien klausījos iekšlietu ministru jau teica, nu, ka viņi tāds lēmums nevar pieņemt, jo viņiem jābūt ir pamatojums kāpēc, un tās darbībai jābūt vērstai pret Latvijas valsti. Bet tas, ka tā vērsta pie kādu citu valsti, ja, ka tas nav, nevar būt pa, tiesisks nav, tas nevar būt pa pamatu, jo viņu lēmumu, iešliet ministrijas lēmumu var pārsūdzēt, un viņi tad varētu zaudēt tādu lietu tiesā. Nu, viņš to skaidri pateica, tā kā faktiski viņš pateica, kad Rinkevičs ir, nu tāds klaišs populists un karjerists tāds, nu, kas. Un jāsaka, kad ārlietu ministrs, mēs te Transibis asociācijā pāanalizējām, pilnīgi neko nav darījuši Latvijas ekonomiskā izaugsmē, nepilda valdības deklarācijā, kas ierakstīts gan Valda Dambrovska, gan arī Straujumas kundzes, kuriet runa par enerģētisko un ekonomisko neatkarību, nav izdarīts absolūti nekas, pilnīgi nekas. Tukša salma kūšana. Bet nu savu nedarīšanu ar tādiem izgājieniem vienai daļai jau cilvēku patīk, jā? Jā, ka trešdaļai jau to atbalsta.